Labdien, dargi draugi! Tā kā ir ārkārtīgi daudz no jums atsauksmes pēc maniem postiem, maniem video, visu laiku rodās jauni jautājumi, rodās arī jaunas atbildes, un es tās tulīt arī publiskošu, un sākotnēji es gribu dažas lietas, nu tāds fundamentāls lietas izrunāt, ja. Un apspriest tos argumentus, kurus izmanto, nu panikas cēlāji. Tātad viena lieta, nu panikas cēlāji, tātad saka, ka mums jāpaliek mājās, lai izvairītos no saslimšanas. Bet ja vīruss ir šeit Latvijā, un viņš šeit ir, ja mēs ticam, piemēram, mēs ticam tiem testiem un tiem cilvēkiem, kuri par to runā, ka viņiem ir šis vīrus, jā, vai viņiem ir diagnosticēts vīrus, tad ir tāda lieta, ka sabiedriskā kopējā imunitāte, un jebkurš virusologs kompetents jums to pastāstīs, kas tāds ir. Nu, respektīvi, ko es gribu teikt, ka, protams, var sēdēt savā alā un baidīties saslimt ar vīrus, kurš pats praktiski nevienu nenogalina. Ja? To ir jāsaprot, ka vīrus no COVID-19 praktiski nemirst. Tur bija kaut kāds, man liekas, pat oficiālajā statistikā kaut kāds tur 0,2%. Ja? Mirst no dažādām slimībām, kuras iespējams sāsina šis C19. Ja? Tātad šīs slimības, kuras vīrus var ietekmēt. Bet atgriežoties pie kopējās imunitātes, tātad, ja man ir vīrus, piemēram, man ir vīrus C19. Es ar viņu slimoju. Tad, kad es kādam šo vīrusu nododu, viņš jau ir novaināts. Man rodas antivielas. Un tādā veidā kopā sabiedrība izslimo visus vīrus un mums rodās imunitāte. Un interesanti, ka tad, lai mēs šo vīrusu uzvarētu, mums 60% ir jāizslimo. Nu, respektīvi, jautājums, cik ilgi mēs varam nosēdēt mājās, lai 60% no mums izslimot ar šo slimību. Un, ja mums 60% tāpat ar šo slimību ir jāizslimo, tad kāda jēga mums sēdēt mājās? Vēl ir jautājumi, par kuriem šīs paliec mājās politikas propagandisti nerunā, kad viņiem uzdot jautājumu, kāpēc Zviedrijā, Luksemburgā, Baltkrievijā, Japānā, kāpēc netiek šādas drastiskas sankcijas ieviest, bet tur nav nekādu, tur, nezinu, mistisku nāvju skaitu un tā tālāk. Mums visu laiku bāž acīs Itālija, rāda kaut kādas bildītes, un cilvēki uz to vedās. Tad katru gadu no pneimonijas mirst tūkstošiem cilvēku. Es domāju, ka šis gads, es esmu pārliecināts, ka šis gads nav mazāk, vai vairāk, ja, cilvēki, kuri nomirs ar pneimoniju šeit, tāpat kā citur. Un katru gadu pneimoniju izraisa kaut kas, ja, pneimoniju izraisa kaut kādas baktērijas, ja, vīrus. Es jau stāstīju, es atkārtošos vēlreiz, tāpēc, ka ne visi redzējāt to video, ka pirms 2 gadiem man ļoti tūs cilvēks, nu viens no maniem tuvākajiem radiniekiem, nokļuva slimnīcā, nogulēja reanimācijā 4 dienas ar smagu pneimoniju un sepsi. Ja? Un Dievs uzklausīja lūkšanas un man nenācās apglabāt šo man ļoti tuvo cilvēku, bet šo pneimoniju izraisīja vīrus. Ja? Un tas nebija C19. Un šādi cilvēki, kas tur bija reanimācija, kam bija pneimonija, kurus izraisīja vīrus tajā nodaļā, ja, tajās palātās bija vairāki to brīdi. Visiem šiem cilvēkiem bija skābekļa aparāti pieslēgti, visiem šiem cilvēkiem bija sistēmas, un neviens no tā netaisīja problēmu, ka nu, ir kaut kāds šobrīd no šiem te vairākiem simtiem ar C19 Latvijā, nu, potenciāli iespējams, ka ir tas C19, tad ir 400 cilvēkiem ir kā konstatēts, un tad ir nu, noteikti apmēram vismaz tās pats daudzums, kur nav griezušies un kuriem nav konstatēts. Tad viens cilvēks atrodas smagā stāvoklī slimnīcā.
Tāpēc ierobežot šo te visu mūsu dzīvi un ierobežot mūsu brīvības un mēģināt kaut, nu, man liekas, tas ir pilnīgs absurds ticēt tam, ka tādā veidā vai var pasargāt sabiedrību no, no saslimšanas un tādā veidā mēs varam izbēgt no kaut kā. Tas ir pilnīgs absurds. Vēl viena lieta, ko šie par repatriantiem es gribu parunāt. Tad pats par sevi repatriācijas plāns, man liekas, ir ļaunprātība. Ļaunprātība gan pret tiem, kas šeit dzīvoja, gan pret tiem repatriantiem. Jo nav saprotams, kādā veidā gribēja ierobežot slimību izplatību šādu cilvēku masu aicinot atgriezties Latvijā. Tas, nu, to neviens nevar izskaidrot no viņiem. Ja? Un ja nevar izskaidrot skaidrs, ka tas ir absurds un nesaprātīga rīcība vai pat ļaunprātība. Bet, teiksim, par tiem repatriantiem, man arī daudz uzdeva jautājumu, vai atgriezties vai ne, un es teicu, nu, ja jūs esat Taizemē vai kaut kur tur jūras krastā, tad, nu, izbaudiet to, to laiku, tur palieciet, ko jūs šeit darīsiet, ja jūs atbrauksiet viņiem, taču, tiem repatriantiem, taču neteicu, jūs atbrauksiet šeit, jums būs jāsēž mājās, jūs drīkstiesiet tur pārvietoties pa divi, protams, ka tie, kas ir šobrīd tur Spānijā vai Itālijā vai Anglijā, kur tas Tie mēri ir vēl trakāki, viņi ir, nu, it kā viņiem ir grūtāk, bet tas nenozīmē, ka šeit tūlīt nebūs tas pats. Viņiem teica, brauciet mājās, bet tie cilvēki, kas palika tur, nu, es arī zinu, daudz man pazīstam, viņiem ir, nu, daudz lielākas sociālās garantijas. Nu, es zinu, ka Vācijā tur visiem tiem pašnodarbinātājs, tur, kas tur dzīvo, viņiem visiem tiks kontā ieskaitīts tas, nu, tie daži tūkstoši eiro. Šeit Latvijā, nu, daudzi no mums zina, ka ir, nu, entietie sieti un filtri, ja, kuri uzlikt, kur tev jāaiziet cauri un jāpierāda, nu, ka tur tu esi zaudējis valdības rīcības. Tas šobrīd tas nav force majors, tā ir valdības rīcība. Valdības rīcības rezultātā ir apstājusies faktiski, nu, mūsu tautsaimniecība. Tātad tev ir jāpierāda, ka tu esi cietis no tā un nu, mēs katrs apmēram noprotam, es domāju, daudz no mums, ka nebūs tā, ka mums tur, mēs tur diezgan vienkārši dabūsim atbalstu. Jā, tur būs jāpierāda, un tie varbūt būs daži simti, nevis daži tūkstoši, kā tas ir Vācijā vai citās valstīs. Tātad, principā, tie, kuri neatbrauc, viņi bija vinnētāji. Un cilvēki ir piemānīti. Jā, cilvēki ir piemānīti, bet šī situācija mums ļoti labi parāda, cik viegli ir piemānīt cilvēkus. Ja, cik viegli ir nospiest podziņus uz viņu instinktiem un cik viegli tos iedarbināt. Un man ir aicinājums šiem, nu, paliec mājās un vai un kas tagad būs cilvēkiem uzdot sev šos te jautājumus, par kuriem es runāju, un mēģināt atrast citu atbildi. Ja jūs saprotat, ka šī slimība būs jāizslimo tāpat, un to jau pateica pat ministru prezidents Kariņš pirmajā tajā savā preses konferencē, ka, nu, skaidrs, ka mums viņa visiem būs jāizslimo. Tad jautājums, kāpēc tad mēs viņu kā tad mēs to pasargāsim, viņu, kā mēs varam izslimot neizslimojot, ja? Mēs viņu tikai varam izslimot daudz ilgāk. Un tas, ka šeit šo smagi slimo skaits ir, nu, salīdzinot ar to, ko pūš propagandas stabulas, ir minimāls, tad tas tikai liecina par to, ka mēs varam droši dzīvot, droši darīt, un kam vajag, un kam ir lēmts izslimot, tie izslimos. Un es pieļauju, ka liela daļa no mums jau ir izslimojuši ar šo slimību. Tas, ka tie cilvēki, kuri jau ir izslimojuši, arī tie, ar kuriem es esmu runājis, ja, kuriem ir, nu, jau analīzes un pateikts, ka viņiem ir negatīvs tests, viņi tāpat tiek pakļauti kopējai tai panikai un viņus ierobežo, tam nav nekāda saprātīga izskaidrojuma. Valdības rīcībai šobrīd nav saprātīga izskaidrojuma. Tas ir noziegums un tā ir genocīda forma, ko viņi vērš pret mums, pret tautu, kurai Dievs ir devis šo zemi. Un mums tautai ir laiks to saprast. Mums laiks tautai ir ievest šeit kārtību. Un mums tautai ir laiks saprast, ka mūsu vietā šo kārtību šeit neviens neieviesīs. Ja? Vai arī šeit neieviesīs mūsu kārtību. Šeit kāds cits var ieviest tikai citu kārtību, kas ir domāta citiem.
uzdodiet sev jautājumus, ja kaut ko nesaprotiet, uzdodiet jautājumus saviem draugiem, rakstiet komentārus, dalaties ar šo video un saprotat, ka šo valsti šobrīd pārvalda tautas ienaidnieki, jo visa viņu rīcība ir izskatās pret noziegu, pēc nozieguma pret tautu. Un tas, kas izskatās kā pīle, pēkšķi kā pīle, peldpapīle, visticamāk arī ir pīle. Paldies, ka klausījāties, šērojot šo video, sūtiet savus jautājumus, savus repliks. Un paldies jums par lielo atbalstu, kur es īpaši jūtu. Paldies par jūsu vēstulēm, ko jūs man sūtat. Tas tiešām stiprina un iedvesmo. Esam kopā. Vienota tauta ir neuzvarama.